Re, viss ēters ir te! Jaunā Saeima ievēlēta pirms mēneša, bet ko vēlētāji domā tagad par ievēlētajiem, kam uzticējuši vadīt valsti nākamos 4 gadus? Klāties KDS pēc Latvijas televīzijas pasūtījuma veidotie oktobra partiju reitingi, un par tiem plašāk Joze. Jā, Jāni, paldies par doto vārdu. Tiešām dati ir klātumis pirms piebildi. Aptauja ir veikta apmēram nedēļu pēc vēlēšanām, un tajā arī aptaujāti 1821 Latvijas pilsonis. Un par ko tad mēs būtu gatavi atdot savu balsi jau tūlīt pēc vēlēšanām, kad šī aptauja ir veikta? Tātad, ja mēs kopumā raugamies uz vispārējām atbildēm, tad kāpums ir visām Saeimā iekļuvušām partijām. Vislielākais atbalsts gluži kā vēlēšanās ir Jaunajai vienotībai, proti 17,1%, kas ir gandrīz 4% punktu pieaugums, ja mēs salīdzinām ar tiem reitingiem, kas bija septembrī. Līdzīgs kāpums ir arī Zaļo zemnieku savienībai, kas ir par 11,6%, Nacionālajai apvienībai par 7,9% atbalsts, bet apvienotajiem sarakstām par 7,5%. Tālāk, ja mēs raugamies, tad progresīvajiem šis atbalsts ir 7,1%, stabilitātei 5,6%, Latvija pirmā vietā 4,5% aptaujāto atbalstu. Un te arī apakšā šajā joslā mēs redzam šo te salīdzinājumu, ja mēs skatāmies šos reitingus septembrī un arī tagad oktobrī. Bet savukārt visiem 5% barjeru nepārvarējušiem ir kritums, un tas nav pārsteigums, tāpat kā gatavības piedalīties vēlēšanās pieaugums, tā saka eksperti, ar kuriem mēs runājām. Publiskā telpa kādu kronē nepārprotam par uzvarētāju. Tad apmēram tas efektas periods ir 3 mēneši, šī partija vāc lielāku popularitāti nekā ir bijusi pirms tam. 3 mēnešu laikā šie efekti izvējo. Un no otras puses, ja publiskā telpa kādi pasludinājis par nepārprotam zaudētāju, tad parasti viņa popularitāte nokrītās. Šobrīd iespējams tas ir saistīts ar to, ka iespējams viena daļa vēlētāju nejūtās, salīdzinoši liela daļa vēlētāju nejūtās vīlušies tai rezultātos, un līdz ar to viņi arī ir gatavi un apliecina savu gatavību interesēties par politiku. Protams, ka ir saprotams, ka šobrīd jautāt, vai jūs iesiet uz nākamajām vēlēšanām, ir diezgan tāds abstrakts jautājums, jo tas vēlēšanas ir pēc gana ilga laika, bet jebkurā gadījumā tas ir labs rādītājs. Jā, un tad, ja mēs pirms tam aplūkojām šīs partijas, kas iekļuva Saeimā, tad tagad par tiem, kuri palika aiz 5% barjeras. Un pirmie palika aiz tās attīstībai par, un šajā oktobra aptaujā viņiem ir 3,4% atbalsts, kas arī ir šeit redzams. Tālāk seko Saskaņa ar 2,9%, un šim spēkam tad arī ir lielākais kritums mēneša laikā, proti par 2,2%. Tālāk Latvijas Krievu Savienība un arī konservatīvie ar 2%, katram un katrai 1,8%, kā arī tālāk seko suverēnā vara ar 1,6% un arī republika ar 1,2% atbalsta, bet pārējiem politiskiem spēkiem katram balsot sola mazāk par procentu aptaujāto. Bet eksperti arī uzsver, partijām netikšana Saeimā automātiski nenozīmē partijas galu. Mēs zinām, ka gluži tā, ka ja tu neesi parlamentā, tas nenozīmē, ka tu sabruksi, jo ja partija ir pārvarējusi 2% barjeru, tā tad viņa pretendē, jeb saņem valsts finansējumu par tām vēlētāju balsīm, kas par šo partiju ir nodots parlamentu vēlēšanās. Un tas nozīmē, ka tā jau ir tomēr tāda zināma bāze, jeb garantija tam, ka partijai ir iespējas dot turpināt savu darbu. Jā, un vēl tad noslēgumā, kā šīs oktobra aptaujas rezultāti izskatītos pārēķināti Saeimas vēlēšanu rezultātos. Tāpēc ņemot vērā arī aptaujāto motivāciju balsot Saeimā, tikušās partijas būtu tieši tādas pašas kā vēlēšanās. Jaunā vienotība, Zaļo un zemnieku savienība, Nacionāla apvienība, apvienotais saraksts, progresīvie stabilitātei Latvija pirmajā vietā. Un pirmajā ir svītras, attiecīgi arī, kā mēs šeit redzam, attīstībai par tādu Saskaņa un arī konservatīvie. Tātad kā 14. Saeimas vēlēšanu rezultātos.